Mēs esam šajā jaukajā vietā, vasaras terasē, un šodien ir tas mirklis klāt, kad ir noslēdzies Baltic Open 2013. Vietā jahta Gabriela. Kopvērtējums ir nedēļa pagājusi, laiks mūs ir pietiekam lutinājis. Otrā vieta. Katamarāns. Love! Nu jā. Divus vārdus visiem. Pirmkārt, paldies manai komandai. Dream Team saucās. Paldies, otrkārt, paldies visiem dalībniekiem, jo sevišķi mūsu dārgajiem draugiem. Aplaudējam par viņiem, aplaudējam! Pirmā vieta. Katamarāni. Kamikeli. Trešajā vietā. Dabi tas. Otrajā vietā. Jahta Gabriel. Gaus. Pirmā vieta. Jahta Karamba. Я очень надеюсь, что она и в будущем останется как регата для людей с особым складом характера, с особым терпением и с особым желанием ходить по морю и под парусом. Спасибо вам всем. Спасибо. Consider it a challenge.